Nu, ziņdienas kolēģi jau no oktobra sākuma šķiet ir diezgan aktīvi par šo Krievijas graudu problēmu stāstījuši gan Panorāmā, gan de facto. Un to, ka arī sabiedrībai nav viena alga, var redzēt pēc tā, ka cilvēki organizējas un patiešām skaita tos ienākošos vagonus. Pirms pāris dienām Gatis Sauziņš Twitterī rakstīja, esam nodežūrējuši dienakti, uz Rīgas pusi iebraukuši 208 vagoni, no Latvijas izbraukuši virs 350 vagoniem. Un Twitter konvoja dibinātājs Reins Pozņaks savukārt to komentē, šādi mēs paši būvējam tās raķetes, kas lidos pie mums. Ja naudas kārie to nesaprot paši, tad politiķiem gan tas būtu jāizbeidz. Krauskungs, jūs esat atkārtot aicinājis Eiropas līmenī spērt soli visiem aizliegt šo Krievijas graudaugu lauksaimniecības produktu importu. Latvija pati individuālus soļus šī ierobežošanai nevar spērt? Jā, es jau saulēcīgi, jau arī kopš oktobra sākuma un pēc tam oktobra otrā pusē Eiropa padomē aicināju visus Eiropas lauksaimniecības ministrus pievērstiem šim jautājumam un ierobežot, faktiski aizliegt pārtikas produktu importu Eiropas Savienībā. Lietuviešu un Igauņu uzklausīja un tā reakcija, protams, bija pozitīva, bet es atgādināšu, ka tikai un vienīgi Eiropas Savienība var ieviest kaut kādas sankcijas un aizliegt kaut kādu produktu importu no trešām valstīm, jo mēs, iestājoties Eiropas Savienībā, esam atdevuši muitas kontroli Eiropas kopējā, tā teikt, politikā un pārziņā. Jā, un vienlaikus ir dažādas apgrūtinošas procedūras, ko ir iespējams piemērot, un jūs, Lietuvas kolēģis, ir paudis neizpratni citējot par Latvijas valdības bezdarbību un labības audzētāju asociācijas vadītājs prasa kontrolēt nu jau Latvijas un Lietuvas robežu, lai tie Krievijas graudi no Latvijas neiekļūtu Lietuvā, nu tātad tur ir gaidas pēc specifiskiem individuālas valsts risinājumiem. Pirmkārt, es gribētu precizēt vienu lietu. Jūs runājat par 400 tonām, bet tas no 400, tas ir 400 tūkstoši tonnas. Ja. Tā kā tie apjomi ir ļoti, ļoti lieli, un Latvija ir tā kā, nevis Latvija importē, bet caur Latviju tiek importēts graudi Eiropas Savienībā. Lielākā daļa, absolūti lielākā daļa aiziet uz citām Eiropas Savienības valstīm, un Latvija nevar individuāli bremzēt. Un Lietuvas ministrs, man liekas, jā, viņš izteicās, bet viņš pats nezin, ka viņa uzņēmumu arī Lietuvas uzņēmumu pērk Krievijas graudus un izmanto. Nu, to, ko viņš zina, nezin, mēs, protams, nezinām, bet nu, ja lietuviešu lauksaimnieku organizācijas saka, mēs šeit negribam Krievijas graudus droši vien ne tikai ētisku apsvērumu dēļ, tas droši vien ir arī konkurences. Un cenas jautājums, latviešu lauksaimnieku saka, ko? Latvijas lauksaimnieki ir savu pozīciju pauduši jau no pirmās kara dienas. Mēs esam atteikušies no jebkādu veidu izēvielām, kas saistītas ar austrumiem. Gan Baltkrievijas, gan Krievijas. Neskatoties uz ekonomiskiem ietekmi, uz nozari, mēs arī esam kategoriski pret šo graudu importu uz Eiropas Savienību. Bet pasaules un taiskaitā Eiropas politiķi nevēlējās, lai pārtika tiktu sankcionēta. Un tikai tāpēc šīs preču grupas kustība šobrīd ir atļauta. Bet mērķis bija kāds? Mērķis bija nodrošināt ar pārtikas pieejamību un izejvielām trešās pasaules valsts, lai tajās nebūtu nemieri un nesāktos jauni imigrācijas viļņi. Nu, tas ir par tranzītu, nevis par importu. Par to mēs arī iestājamies. Mēs akceptējam tranzītu, mēs neakceptējam importu. Tā ir divkosība, un tas mums nav pieņemams. Un tāpēc mēs aicinam arī mūsu zemkopības ministriju, kopā ar lietuviešiem, par cik viņi ir aktualizējuši šo jautājumu, kopā ar Igauniju runāt un diskutēt un lemt par šo preču grupas ierobežošanu.